Vakar vakarā Zviedrijas sabiedriskās televīzijas pirmajā kanālā tika demonstrēts pirmais pētnieciskā žurnālistikas cikla Misija analīze raidījums. Tas bija veltīts latviešu viestrādnieku pamestajiem bērniem Latvijā. Šie bērni uzauga bez saviem vecākiem Latvijā, jo viņu mammas tikmēr tīra zviedru dzīvokļus un privātmājas, konstatē raidījuma veidotāji. Zviedrijas televīzijas žurnālista veidotais video stāsts ir par 12 gadu vecu zēnu, kurš ir spiests dzīvot Latvijā pie svešiem cilvēkiem, kamēr viņa māte Birute jau vairākus gadus dzīvo Zviedrijā un savu dēlu redz tikai divas reizes gadā. Stāsts ir tā sašūpojis zviedru sabiedrību, ka diskusijas par šo tematu šorīt sāk arī Zviedrijas sabiedriskais radio, kura rīkotajā raidījumā uzstājās arī mūsu korespondents Zviedrijā Sandra Weinberga. Kaut kas jau noteikti nav pareizi, nu tā nevajadzētu būt, ka jāšķirās ar bērniem no mātēm. Bet, nu, tā mums nu sanāca tā dzīve. Šorīt agri no rīta Zviedrijas ziņdienesta Eko redakcija turpināja latviešu pamesto bērnu tēmas apspriešanu radio tiešajā ēterā. Žurnālistus un sabiedrību šeit interesē šis fenomens un iespēja palīdzēt pamestajiem bērniem Latvijā. Turpinot vakardienas televīzijas raidījumu iesākto tēmu, zviedri vēlējās noskaidrot, vai ierobežojot zviedru iespējas saņemt valsts pabalstu par apkopēju un bērnu augļu izmantojumu, būtu iespējams aizskavēt latviešu bērnu vecāku plūsmu darba meklējumos uz ārzemēm, arī uz Zviedriju. Nav normāli, ka mazbērni Latvijā ir spiest ilgstoši dzīvot bez savu vecāku klātbūtnes. Protams, ka šis jautājums sasaucās ar priekšvēlēšanu kampaņu Zviedrijā. Konservatīvie šeit uzskata, ka zviedriem ir tiesības pirkt kalpoņu un auklīšu lētos pakalpojumus no Austrum Eiropietēm un celtnieku amatnieku darbrokas no Latvijas. Kreisās partijas to kategoriski noliedz un traktē šo darbu kā modernā laika verdzību. Tikmēr vecāku bēgšana no Latvijas turpinās, un zviedru mēdī sāk diskutēt par to, kā ierobežot šo darba spēku paisumvilni no Latvijas Zviedrijas virzienā. Galvenie vainīgie pēc zviedru mediju domām ir tā saucamo trekno gadu politiķi Latvijā, un visas Latvijas politiskās partijas, kas līdz šim ir bijušas pie varas, un neko politisku nav paveikuši šīs nenormālās sistēmas normalizēšanai. Zviedrus uztrauc pamesto bērnu liktenis Latvijā, nevis dubultpilsonības dilēma vai darba spēka atpakaļ atsaukšanas tēma. Ja bērni ir pamesti vien Latvijā, tad Latvijas valsts institūcijām ir par viņiem jārūpējis vecāku vietā. Jo valsts ir priekš cilvēkiem, nevis otrādi. Pagaidām Latvijas politiķi un atbildīgās institūcijas izturas tā, it kā 12-gadīgais mācis pamestais bērns rankā ir tomēr pats savs laimes kalējs. Viņu pieviļ gan mamma, gan arī Latvijas valsts. Savādi, ka šis jautājums nav kļūst par Latvijas politiskās dienas kārtības aktualitāti. Un tad man tā arī liekas, kad es esmu savam bērnam varbūt pat laupījusi bērnību, ka viņam nav tās. Viņš saka, mamma, ja tu negribi runāt, tad es mums klusē klausumā, tikai esi otrām galā. Sandra Weinberga, Stokholmā, speciāli Latvijas televīzijai.